Nu, šitā, tas, ko varbūt tā mazāk pamanīt, ka tie tur cilvēciņi, kas tur tajā vietā ir, ja, nu, kas tā vieta vai kā nav nosaukt, viņi ir paši ietekmējami. Nu, tā kā, nu, tu, šajā gadījumā man teorija ir, ka tur ir, nu, eksistē kaut kāds tāds, nu, tā kā, ir kaut kāds, tā kā tāds mākonis, kurā tu attiecīgi ielaidz tur tos pāris botus. Tur ietago viņus tur, kas viņi tur ir, viņi tev pielipinās tā kā kaut kādā vienā sfērā. Bet viņi turpina būt, nu, tā kā karakteri, kas seko kaut kādai narratīvai. Viņus nevar tā kā, nu, tā uztaisīt tikai kaut kādas, nu, tikai vien kustības veicošas. Nu, tāpēc kaut kāda inteliģence tam visam ir, un līdz ar to tad viņi automātiski ir ietekmējami arī. Nu, interesants fakts, jā. Tā normāli, bet jā, apis viss.